Ir pilnīgi skaidrs, ka ar šādām darbībām arī sporta organizācijas ne tikai vēlās apturēt kara darbību, bet arī parādīt Krievijas sabiedrībai, kad visas pasaules sabiedrība nav vienaldzīga. Ja? Līdz ar to šī izslēgšana lielā mērā ir spiediens uz Krievijas sabiedrību, lai viņi izdara spiedienu uz saviem politiķiem. Ja? Tas ir galvenais mērķis. Ja? Tā kā šinī gadījumā varbūt to nevar salīdzināt ar dopinga skandālu, kur bieži vien sportisti vispār nezināja un nebija iesaistīti šajā procesā un viņi cieta. Ja? Bet šinī gadījumā šis ir pavisam cits sankcionēts veids, lai izdarītu spiedienu uz Krievijas sabiedrību. Labi, bet tagad domājam par to, cik daudz Krievijas, cik liela ir Krievijas ietekme sportā. Varbūt tāpēc arī tās starptautiskās organizācijas tik ļoti vilcinās ar saviem lēmumiem. Jau zinu, ka lielu daļu maciņa sastāda Krievijas finansējums. Vai tas ir Gazproms? Kas attiecās, teiksim, uz starptautisko kamanu federāciju, tur Krievijas ietekme nav nekāda. Nula. Bet bobslejā skeletonā Nula. Bija vien brīdi gan Nula. Gazproms. Tas, kas bija, tas droši vien bija. Nu, katrā ziņā, bet tas arī pierāda, viņa nevis liels futbola klubus atbalsta, bet arī bobslejā. Protams, bet es šobrīd absolūti redzu to, kas notiek pasaulē. Un ja arī kādam vēl šīs saistības ir palikušas finansiālās, jeb teiksim, līguma attiecības, viņas tiek momentā pārtraukts. Tās ir divas dažādas lietas. Ja mums ir līgums savā starpā, ja, un es redzu, ka turpmāk, teiksim, valsts darbība ja, ir agresīva. Ja. Ja no šīs valsts nāk konkrēts atbalstītājs, šeit vispār nav jautājumu. Ja. Bet jūs redzēt tevi šķēršļus tam, ka tur, kur ir šī Krievijas nauda, ka tur varētu būt šī pretestība nedaudz lielāka? Nē, nu katrā ziņā sabiedrība sports nesastāv tikai no sportošanas, bet arī no pašas organizācijas, un viņi ir jāfinansē. Skaidrs, ka Krievijas sponsori ietekme pēdējo 20 gadu laikā pasaules sportā ir milzīga. Varbūt pat vislielākā politiska, ja? Politiska un ekonomiska. Un dabīgi, ka tām sporta organizācijām, kurām trūkst katastrofāli naudas, ir jāizšķirās, kā tālāk dzīvot. Un tāpēc arī šie lēmumi droši vien ir daudz sarežģītāki, nekā, piemēram, varbūt Kamaniņu starptautiskajai federācijai tur nav ietekme, bet jau mēs zinām, cik milzīga ietekme ir tajā pašā hokejā Krievijas finansējumam. Tāpēc arī starptautiskajai ledus hokeja federācijai nemaz nav tik viegli šos lēmumus strauji pieņemt. Ja? Arī Rīgas Dinamo? Un arī skaitā, Latvijas gāzes uzņēmuma lielākais akcionārs ir Gazproms. Nu, skaidrs, bet nu, jāsaprot, ka Latvijas gāze 66% ir Eiropas Savienības rezidentiem. Tā kā to nevar saukt nekādā veidā par dominējošo ietekmi. Bet runājot par Rīgas Dinamo, protams, lielāko tiesu finansējums nāca no ārpus Latvijas sponsoriem. Gadu no gada tas tā bija, un tāpēc šāda organizācija bija iespējams uzturēt. Un tas nav tik vienkārši, ka vienā dienā tu vienkārši vari uz vienu stundu izšķirties, ko tad tagad darīt. Tas ir sarežģīts process. Bet uz futbolu arī mēs visi zinām, ka Gazproms ir generāls sponsors UEFA un Šalke komanda. 40 miljonu sezonā. Šalke komanda. Nu jā, tieši tā. Un Šalke komanda arī generāls sponsors, bet šodien bija paziņots par to, ka viņi pārtrauca savu līgumu ar Gazproms. Tas ir pozitīvs signāls un cerams, ka UEFA arī tāpat norēģis.